Trikiem pilna galva, trikiem pilna istaba. Ja nepārstāšu pietrikošu pilnu visumu. Edžu striki, edžu striki, edžu striki, edžu striki. Čau, es Medžus, un šovakar es rakstīšu dienas grāmatu, gluži kā katru vakaru. Vispirms tikai jāpamēģina atslēgt. Un ko es parasti rakstu dienas grāmatā? Es rakstu visu, kas ir noticis šajā dienā. Savas pārdomas, savus piedzīvojumus, labās lietas, kas ir notikušas, sliktās lietas. Un, protams, es rakstu arī trikus. Un katru dienu es mēģinu vismaz vienu teikumu pierakstīt. Un kā es sāku rakstīt, tā man rodas arvien vairāk domu un ideju, ko pierakstīt, un tad es vienkārši tur arī rakstu. Katru gadu es sarakstu vienu šādu dienas grāmatu, un reku gads nesen sācies, bet cik daudz jau es esmu sarakstījis. Es varētu atšķirt, pastīties, kas man te vēl ir pierakstīts, kaut kad sanāk. Man arī patīk pašķirstīt, un tad atcerēties atmiņas, ko tad es tajā dienā domāju. Tā rekur ir no tā februāris. Šodien viesojos pie valsts prezidenta augstgodājumā Egīla Levita. Pareizi, bija tāda lieta. Parādīja viņam pāris trikus, daži viņam šķita redzēti. Pats vairs nevar izlasīt, ko es esmu rakstījis. Labi, pašķirsim tālāk, kur te vēl ir. Tā, redz, kur ir. Šito es negribu lasīt. Parasti jau dienas grāmatas skaļi priekšā nelasa, bet es jums ļoti uzticos un ticu, ka jūs tālāk nestāstīsiet, kas šeit ir rakstīts. Tā, kas man vēl šeit ir? Ā, redz, ka ir plakātiņš no mana pirmā pasākuma. No paša pirmā pasākuma. Tā, reka ir dažādas buru triku grāmatas. Un redz, kur no aprīļa es rakstu. Šogad 1. aprīlis, diemžēl, bija jāpavada četrās sienās, jo pasauli pārņēmis vīrusu. Atšķieties? Bija tāda lieta. Bet es daudz nebēdāju, jo man bija arī pāris idejas, kā izjokot draugus, nemaz nesatiekot. Viens labs joks bija arī bilde, ko ieliku savā Facebookā un Instagram. Jā, šeit ir tā bilde. Tā es izjokoju viņus. Bet sarmītas tanti izjokoju šādi. Triks ar šalli. O, šito es neatceros īstenībā. Paņem pagaru šalli, apliek ap kaklu, uzsiem mezglu, izvelk cauri kaklam. Šito varētu īstenībā pamēģināt. Tā, kur man bija šalle? Op! Šalli nebija. Varētu pamēģināt pēc pamācības šo triku. Tātad, apsien šalli, aptin ap kaklu, un vajadzētu būt, ka es varu izvilkt cauri kaklam. Izdevās! Ejo! Labai, šito tad es jums arī varētu iemācīt. Viss, kas nepieciešams, tikai šalle. Tas arī ir vienīgais. Ko dari? Tu apliec šalli ap kaklu, un tev vajag nolikt tā, lai viens šalles gals ir nedaudz zemāk kā otrs. Tā tu sagatavojies trikam. Tad ar kreiso roku paņem labās šalles pusi, un ar labo paņem šo, un lai labā roka ir zem kreisās. Tad ir tas, ka tu izveido tādu tā kā mezglu aiz muguras. Šādu te. Un tur ir tas mezglis. Un tad tas ir viss, kā tu rauši šalli, tā šalle atsiesies vaļā. Un ja jums tas nesanāka pirmo reizi, tas nekas, pamēģiniet vēlreiz. Galvenais sākumā lēnām raujiet, jo, ja jūs saprotat, kaut kas nav pareizi, vienkārši atsieniet vaļā, pamēģiniet vēlreiz. Bet tā doma ir, ka šādi te, tā cilpa atsienās vaļā. Nu redz, cik noderīga tā dienas grāmata. Es nekad nebūtu atcerējis par šo triku. Tā. Ā, un es jums neizstāstīju. Ziniet, ir tie blociņi, kuros ir piekramās atslēgas. Es domāju, tas nav pārāk droši, tāpēc es pieliku normālu slēdzeni klāt savai grāmatai. Es redzēju, šitādas pašas arī sarmītas tanti izmanto saviem seifiem, tā ka šī ir ļoti droša. Tā, pastīsimies, kas vēl te mums ir. Tā, tas tur nav. Tā, triks istabas sakārtošana. Šitādu gan es neatceros, ka es būtu rakstījis, bet labi. Tā, tev būs nepieciešams tīrīšanas līdzeklis, slota, birste, lupata, bļoda, arī ūdeni un vismaz 2 stundas brīva laika. Tas neizstās pēc mana rokraksta, labi. Sāc ar to, ka savāc no grīdas savas netīrās zeķes un ieliec veļas mašīnā.
Tā ķeries klāt papīriem. Samitos papīru grozā. Es saprotu. Saklāju gultu, paņem slotu un saslau grīdu. Arī gulta pakšu. Tad paņem lupatu un izmērc bļodā ar ūdeni. Ar lupatu notīri viss. Papīru grozu satavēt. Un beigās aplēj savus istabas augus. Pēc neaizmirst ūtnim pievienot tīrišanas līdzi. Tas ir sarmītas rokraksts. Kāds sakars? Kā viņi vispār atļaujās? Un kā viņi vispār uzlauz manu slēdzienu? Es nesaprotu, ka... Tā nekad nedariet. Kā var iedomāties rakstīt svešā dienas grāmatā? Plus vēl viņi noteikti izlasīja arī visus manus trikus. Nedrīkst citu dienas grāmatās līst. Tā ir privāta darīšana. Man vairs nebūs trikiem vietas, ja viņi šitā turpinās visu laiku rakstīt. Nu, nē, man noteikti jānomaina slēdzeni. Tā, kur... Tā, kur ir? Man bija vēl viena slēdzene. Tā. Lūk, šī būs laba. Šo viņa noteikti neuzlauzīs. Tā, aizslēgsim ciet. Dienas grāmatu, lai sarmīt vairs netiek klāt. Tā, dienas grāmata tagad ir drošībā. Tikai man jāizdomā, kā es varētu paslēpt atslēgu, lai sarmīti to neatrastu. Pamēģināsim to paslēpt plaukstā. Ir. Pazuda. Es tev šo triku iemācīšu. Tu to vari izdarīt vai no atslēgu, vai ar monētu, vai ar kādu mazu priekšmetu. Vienīgais, kas tev ir nepieciešams, nedaudz skoča uz tavas rokas. Vai no apusējais skočs, vai arī tas var būt parastais skočs, tikai salīmēts kā apusējais skočs. Un uzlīmē to šādi te sev uz rokas, un no priekšas neviens neredzēs. Un arī tu vari nedaudz parādīt, neviens tur nepamanīs, ka tur ir skočs. Tad paņem šo atslēgu un it kā ieliec viņu savā plaukstā. Šādi te, lai cilvēki domā, ka tu viņu ieliki, bet īstenībā, ko tu dari, tu aizver savu plaukstu un bīdi tu atslēgu šeit aiz rokas. Šādi te piebīdi, tad tu viņu piespied un pielīmē, ieliec pirkstus iekšā rokā un atver, lai izstāst, ka viņa pazuda šeit plaukstā. Ka un īstenībā mēs zinām, ka tā atslēga ir aiz rokas. Un pazūd un droši parāda savas rokas, tikai nerāda otru pusi, cilvēki atkodīs, ka tev tur ir atslēga. Tāpēc šādi te parādi un atslēga ir pazudusi. Lai tev labāk sanāk dažādi roku veiklības triki, jūs varat pamēģināt dažādus pirkstu treniņus. Teiksim, viens būtu salieciet plaukstu šādi, ievelciet augšējos pirkstus, iztaisnojiet, vēlreiz ievelkat. Un pamēģiniet to pašu ar nākamo un tā ejiet uz priekšu. Un sākumā droši vien jums sanāks ļoti lēni, jo ikdienā jūs tik aktīvi neizmantojat pirkstus, ja vien jūs nesat klavieru spēlētāji. Tas noteikti jums noder. Bet šādi te mēģiniet un mēģiniet sākt ar vien ātrāk un ātrāk un ātrāk, līdz jūs varat to ļoti, ļoti ātri izdarīt. Tad vēl viens veids, ko jūs varat izdarīt, salikt plaukstu šādi te un uztaisīt vilnīti. Vaļā un ciet. Tas arī ļoti noder. Tad, kad šos esat iemācījušies, varat pamēģināt vēl vienu. Pamēģināt ar plaukstu izdarīt šādi te. Ar abām plaukstām sākumā patrenējieties, vai jums sanāk šādas kustības. Ja sākumā grūti, varat noskočot divus pirkstus un tad tā mēģināt. Tad tas būs vieglāk. Kad šo esat iemācījušies, pamēģiniet ar sānu pirkstiem. Šādi izdarīt. Tieši tas pats, ja nesanāk, varat notīt skoču un tā patrenēties. Un trešais, jau visgrūtākais, ar vienu roku šādi, ar otru šādi un tad pamainiet. Un ļoti labs pirkstu treniņš arī ir rakstīt dienas grāmatu. Tas tiešām ļoti uztrenēs tavus pirkstus. Un es tev aicinu arī katru dienu, katru vakaru pamēģini kaut ko pierakstīt, kaut vai pāris teikumus, un varbūt, ka tev iepatiksies. Jā, bet man tagad tiešām jāatrod, kur es varētu noslēpt to atslēgu. Nē, sarmīti to atkodīs. Nelien īsti iekšā. Varētu bruņurupci mutē ielikt. Jā, ideāli. Jo sarmīte nekad neskatās tādās vienkāršās vietās, un viņai ir ļoti bail no bruņurupčiem. Bet jā, tas ir viss šodienai. Tiekamies jau citreiz. Čau!